Re, viss ēters ir te! Pārrauti ceļi, pamatīgi bojātas mājas, ko apdzīvot varēs vien pēc remonta un steidzami novēršam postījumi. Līdz ar ūdens līmeņa mazināšanos Daugavā pie Jēkabpils nevien attālinājušies vižņu radītie draudi, bet arī atklājas plūdu posta darbi. Daudzviet mājokļi un teritorijas aizvien aplūdušas. Savukārt plūdu draudi mazinājušies tikai uz laiku. Un plašāk vēsta Dāvids Freidenfelds. Šobrīd mēs atrodamies uz Sakas sāls vietā, kas vēl vakar bija zem ūdens. Šodien jau ir redzamas plūdu nodarītās sekas, ir pārauts ceļš, tāpat arī nodarīta liela postījuma apkārtējai teritorijai. Un tālumā ir redzams, kur šobrīd atrodas Daugavas vižņi. Diemžēl šī nebūtu nav vienīgā vieta, kur postījums atklājas tikai pēc ūdens līmeņa krišanās. Ar visādām gravām ir izskalots, un tā ir tikai viena vieta. Mums ir vēl vismaz trīs vietas šādas, kur šobrīd jau sākam ceļu remontus. Pēc vairāku dienu probūtnes iepriekš aplūdušajās saimniecībās šodien atgriežas cilvēki. Arī pilsētā ir atcelta evakuācija, un cilvēki drīkst atgriezties mājās. Bet ne visur tas ir iespējams. Daudzas mājas ar vienu ir aplūdušas, un dažām ūdens nodarīs tādus bojājumus, ka atgriešanās pirms remonta nav iespējama. Šodien jau griezās no tām mājām viena ģimene, kupla ģimene, ar to, ka viņi šobrīd atgriešanās mājā, protams, pa ziemu tur arī neko saremontēt nevar, un atgriešanās varētu būt pusgada laikā. Ja? Tad mēs ļaujam no mums pieejamiem dzīvokļiem, kas ir dienesta dzīvokļi, kurus mēs tā kā skolotājam, un mēs ļaujam izvēlēties, un mēs dosim šos dzīvokļus uz šo laiku šīm ģimenēm, jo viņas tiešām tas nav iespējams viņam atgriezties šobrīd. Šī ir viena no tām vietām, kur Daugava iepriekš apgāja apkārt dambu un ieplūda pilsētām. Tagad šeit notiek atsūknēšanas darbi. Ūdens šeit ļoti strauji cēvās un ieplūda blakus teritorijās un respektīvi pa zemākajām vietām, kur kādreiz tur bija tā kā neliela upīte, tā kā grāvis, un pa tām vecajiem ceļiem būtībā tika ūdens līdz pat pašam pilsētas centram. Šitik lielu teritoriju būtībā aizies vairākas dienas, jo teritorija tiešām diezgan liela aplūdusi, un būs vismaz 3-4 dienas, tā domāju. Arī pilsētas centrā darbi turpinās. Arī uz aizsargvaļņa darbība nav mitējusies pagājušās nakts laikā. Iedzīvotāji gan norāda, ka laiks atgriezties ikdienas gaitās. Pakāpeniski, jā. Būs viss kārtībā jādomā. Maniem radiem tur Rīgas ielā bija aplūdusi māja. Bet jau atgriezās jau izsūknēja ūdeni no pagraba. Mums tas neskāra diži. Kur mēs dzīvojam? Lauķenē. Mums viss skāra Oškalnu tikai. Mēs visi uztraucamies. Tagad varam drusciņu uzelpot. Arī pašvaldība cenšas atgriezties ikdienas ritmā. No rītdienas durvis atkal vērs mācību iestādes. Bet par pārvarētajiem plūdiem pašvaldībā izskās piesardzīgi norādot, ka vēl ir tikai ziemas vidus. Dāvids Frenerfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.